Raidījums svētie. Katrā laikmetā ir dzīvojuši daudz svētie, un katrai paaudzei tie ir un paliek kā dzīvās ticības liecinieki. Mocekļi, apliecinātāji, vīri un sievas, jaunieši un bērni. Svētie ir tik dažādi, gluži kā mēs, bet ir kāda īpašība, kura visus svētos vieno. Viņi mīlēja. Mīlēja Dievu un cilvēkus. Raidījums par svētījiem ir stāstījums par Dieva mīlestības reālo klātbūtni mūsu dzīvē. Santa Trinitas unus Deus, miserere nobis, Santa Maria, ora pro Lai ir slavēts Jēzus Kristus. Dargie radio Marija klausītāji, cienījami brāļi un māsas Kristu, ētarā skan raidījums par svētajiem un pie mikrofona atkal esmu es, priesteris Viačeslavs. Arī šajā ceturtdienā mēs turpināsim mūsu kopīgās tikšanās ar 3. Gadsimta svētajiem Romas bīskapiem, svētajiem pāvestiem. Kā jau teicu, iepriekšējos raidījumos, 3. Gadsimtā baznīcu vadīja 14 pāvesti, un visi 14 ir iecelti svēto kārtā. Šoreiz satiksimies ar 3. Gadsimta pēdējiem 4 pāvestiem, ar svēto pāvestu Fēliksu I, ar svēto pāvestu Eutihianu, ar svēto pāvestu Kaju un 3. Gadsimta pašu pēdējo pāvestu svēto Marcelīnu. Svētais pāvests Fēliks I pēc izcelsmes bija romietis. Viņa tēvu sauca par Konstantiju. Par šī svētā pāvesta dzīvi daudz informācijas nav saglabājies. Ir tomēr diezgan skaidri zināms, ka tieši pāvests Fēliks I oficiāli apstiprināja jau pastāvošo agrāk tradīciju svinēt evharistiskās svinības tanīs vietās, kur tika apglabāti svētie mocekļi, pieminot viņus viņu moceklības dienā, un arī svēto mocekļu vārdu nosaukšanu evharistisko svinību laikā. Tiek uzskatīts arī, ka svētais Fēliks I baznīcas dzīvē ieviesa priekšrakstus, kas nosaka dievnamu konsekrēšanas jeb iesvētīšanas rituālus un kārtību. Pildīdams baznīcas galvas kalpošanu,
Svētais Fēliks I vadīja baznīcu sākot ar 269. Gada 5. Janvāri līdz 274. Gada 30. Decembrim. Viņš energiski iesaistījās Antiohijas baznīcas iekšējā strīdā par to, kurš tad tajā ir likumīgs bīskaps. Lai atrisinātu šo strīdu, Antiohijas kristieši vērsās pie imperatora Aureliāna ar lūgumu iejaukties un panākt mieru un izlīgumu starp vietējiem kristiešiem. Imperators Aureliāns noteica Antiohijas baznīcu atdot tam, kurš uztur vienotību ar Romas bīskapu, ar pāvestu Fēliksu I. Šis svētais pāvests nomira Romā un tika apglabāts svētā Kaliksta katakombās. Pāvests Fēliks I. nenomira kā moceklis, kaut arī pāvestu grāmata viņu par tādu uzskata. Visticamāk šo svēto Fēliksu jauc ar citu svēto, kuram ir tāds pats vārds. Interesanti ir tas, ka no mums relatīvi netelajā Polijas mazpilsētā Kodeņa, Ļublinas vojevodistē, Kodeņas dievmātes sanktuārijas baznīcā, atrodas šī svētā pāvesta galvas relikvijas. Svēto pāvestu Eutihianu zināms ir ārkārtīgi maz, kaut arī šis svētais Romas bīskaps vadīja Kristus baznīcu samērā ilgi, 8 gadus. Sākot ar 275. Gada 4. Janvāri līdz pat 283. Gada 7. Decembrim. Ir zināms, ka viņš piedzima Itālijas ziemeļos pilsētā ar nosaukumu Luni, un viņa pontifikāta laiks pagāja salīdzinoši mierīgi, kaut arī šis svētais pāvests Romā pats ir apbedījis vairāk nekā 300 mocekļu. Domājams, ka tieši svētais Eutihians ieviesa baznīcas liturgiskajā dzīvē
svētkus, kurus mēs mūsdienā saucam par ražas svētkiem. Pāvests aicināja uz dievkalpojumu atnest līdzi lauku un dārzu veltes, lai tās svētītu un pateiktos par tām Dievam. Šī pāvesta liturgiska piemiņas diena sakrīt ar svētā Milānas bīskapa Ambrozija piemiņu 7. decembrī. Svētais nomira dabiskā nāvē un, kā pēdējais, tika apglabāts svētā Kaliksta katakombu tā sauktajā pāvestu kriptā. Ar šo pāvestu saistās aizliegums, kas mūsdienās saistībā ar koronavīrusu pandēmiju ir kļuvis aktuāls baznīcas liturgiskajā dzīvē. Svētais pāvests Eutihians ir aizliedzis svēto komuniju dalīt ticīgajiem, ieliekot to tiem rokās. Nākamo Romas bīskapu pēc svētā pāvesta Eutihiana nāves kļuva svētais Kais. Kristus baznīcas priekšgalā šis svētais pāvests bija 13 gadus, sākot ar 283. Gadu līdz 296. Gadam. Toreiz pie varas atradās Romas imperators Dioklecians un baznīcā gāja cauri lieliem spaidiem, pārbaudījumiem un vajāšanām. Jāsaka, ka sākotnēji Dioklecians bija vienaldzīgi noskaņots pret kristiešiem, tāpēc arī iepriekšējā pāvesta svētā Eutihiana laiku varēja nosaukt par samēra klusu un mierīgu. Arī pāvests Kais
Savu kalpošanu varēja uzsākt salīdzinoši mierīgi un veltīt lielu uzmanību pastoralajam darbam. Tomēr, kad līdzimperators Galērijas pierunāja Dioklecianu uzsākt kristiešu vajāšanas pār baznīcu, 298. gadā gāzās naida lavīna. Jāsaka, ka pāvests Kais tad jau nebija starp dzīvajiem. Kā liecina Liber Pontificalis, šis pāvests iesvētīja 5 jaunus bīskapus, 25 priesterus un arī 8 diakonus. Svētīgais pāvests Urbans II, un viņš ir 11. Gadsimta pāvests, Romā uzbūvēja baznīcu šī svētā pāvesta Kaja godam, kurā tad arī atrodas viņa svētās relikvijas. Jāsaka, ka svēto pāvestu Kaju ilgus gadus godināja kā mocekļi. Tomēr vēsturiski neapšaubāmu pierādījumu tam nav, un mūsdienās viņu godina kā apliecinātāju. Pēdējais 3. Gadsimta pāvests svētais Marcelīns I, moceklis. Viņš bija pēc kārtas 29. Romas pāvests un vadīja kristīgo baznīcu 8 gadus, sākot ar 296. gada 30. jūniju līdz 304. gada 26. aprīlim. Viņa pontifikāts sakritā ar imperatora Dioklecijāna valdīšanas beigu gadiem, kuros kristiešu mocekļu asinis liekā vēlīnējas lietus un kļuva par ticības sēklu, kura vēlāk atnesa labu un lielu ražu. Par pāvesta Marcelīna moceklības apstākļiem nekas skaidri nav zināms,
ir zināms, ka viņš mira kā moceklis kopā ar svētajiem Klaudiju, Kirinu un Anteninu. Kāds sens šī svētā pāvesta dzīves apraksts veistī, ka imperators Dioklecians uzzinājis, ka Marcelīns ne tikai nebaidās no vajāšanām, bet pats personīgi stiprina apcietinātos kristiešus pirms tie dodas uz ciešanu vietām, pavēlēja apcietināt pāvestu un gan ar solījumiem, gan ar draudiem panāca, ka Marcelīns stingrā aizsardzībā tika aizvests uz Vestes un Izidas templi, un tur kūpināja dievikļu attelu priekšā vīraku. Romas baznīcu pārņēma gan skumjas, gan vilšanās, gan dziļa neizpratne par to, kā Marcelīns, būdams pāvests, varēja tā izdarīt, jo vairāk tāpēc, ka daudzus pirms tam viņš bija pats personīgi stiprinājis ar savu klātbūtni un piemēru palikt uzticīgiem Kristum. Ticīgie un arī Romas garīdzniecība bija pat sapulcējušies netālu no Romas, lai apspriestu šo jautājumu un liektu Marcelīnam veikt turpmāk pāvesta kalpošanu. Uzzinājis par šo sapulci, pāvests Marcelīns, iegierbies gandarītāja drēbēs, devās uz turieni un publiski nožēloja savus pārkāpumus un noziegumu, savu atkāpšanos no Kristus. Ticīgās tautas iedrošināts un mudināts, Marcelīns devās pie Dioklecijāna un apliecināja to, ka tic Kristum un joprojām paliek uzticīgs Dieva dēlam. Imperators pavēlēja pakļaut spīdzināšanai un dažādām mocībām pāvestu. Priesterim Marcelam, tam, kurš pēc Marcelīna kļuva par pāvestu, Marcelīns īsi pirms nāves lūdza viņu neapbedīt svētītajā zemē, jo uzskatīja, ka par savu noziegumu un atkāpšanos no Kristus viņš nav cienīgs būt apbedītam kā visi pārējie kristieši. Veselu mēnesi pāvesta un mocekļa Marcelīna pirmā mirstīgās atliekas netika apbedītas. Tomēr pēc apustuļa Pētera vīzijas pāvestam Marcelam svēto mocekļu Marcelīnu apbedīja blakus apustuļa Pētera kapam. Laikam būtu jāpiebilst, ka samērā nesen parādījās uzskati, ka šo pāvestu Marcelīnu pirmo nav jāuzskata par svēto un arī par mocekļi, nē. Viņa liturgiska pieminēšana arī ir izņemta no baznīcas liturgiskā kalendara. Stāstīju par viņu tomēr balstoties gan uz tā, kas ir pateikts par šo pāvestu pagājušā gadsimta sākuma izdotajos visu svēto dzīves aprakstos, gan uz tā, kas tika par šo pāvestu pateikts Romas pāvestu uzskaitījumā, kuru sniedz Wikipēdija. Šo pāvestu tur sauc par svēto un mocekļi. Ar to tad šoreiz būtu arī viss. Liels paldies par pacietību un uzmanību, lai ir slavēts Jēzus Kristus. Raidījums svētie. Katrā laikmetā ir dzīvojuši daudz svētie, un katrai paaudzei tie ir un paliek kā dzīvās ticības liecinieki. Mocekļi, apliecinātāji, vīri un sievas, jaunieši un bērni, svētie ir tik dažādi, gluži kā mēs, bet ir kāda īpašība, kura visus svētos vieno. Viņi mīlēja. Mīlēja Dievu un cilvēkus. Raidījums par svētījiem ir stāstījums par Dieva mīlestības reālo klātbūtni
mūsu dzīvē. Santa Trinitas unus Deus, miserere nobis, Santa Maria, ora